Labdien, labdien, dargais skatītājs, skaties īstās dzīves podkāsts. Man sauc Ivars. Es esmu Kristaps. Un man sauc Kristiāna. Īstās dzīves podkāsts, kur mums ļoti nenopietni un viegli apspriežam dažās dzīves tēmas un notikumus, kā arī mēs uzreiz atvainojamies par valodiņu. Jauna epizode, jauns viesis, pēdējā laikā ļoti populārs, es teiktu, viesis, un tas ir reperis Steps. Paldies, ka... Ei. Čau tev tā! Paldies, es ka atradu skaļāk, laiku. Jo tautā! Paldies, ka atradu laiku un atnāci, un jā, un tā, īsāk saprot, es sākšu ar to, ko, kā es, man liekas, uzzināju, kad tu sākumā nebija reperis, tu biji es... vokālists. Jā, es ar pankraku ņēmās. Tu biji vokālists pankraku grupā. Jā, es tādā super terror downs for life, tie, kas zina, tie, kas atcerās, tie zina. Okay. Grūtā izmirst, jā. Jo tev tur bija, bet tev tur riktīgs hardcore bija, jūs tur uzspājāties pat klubā depo, jo tev jā, vienā klasī sagriez. Jā, mēs galvenokārt depo uzstājāmies. Tā tipa grupa, kas baigi citur nekur nemaz nevarēja uzstāties. Mēs vienreiz uzstājāmies vēl kādā dzimšanas dienas balītē pirtī pie pazīstams meitenes. Un vienreiz mēs, laikam, Zundas dārzā bija vēl tāda aktuāla. Tai brīdī vieta, es nezinu, tie, kas atceras Zundas dārzu, spiežat subscribe. bija, jā, bet tā lielākties, jā, mēs kāpājām depo. Man liekas, ka populārākais jautājums no taviem pankroku laikiem, kas bija ar to nazi un kas tur ko sagrieza un kāpēc? No, es tieši, vot, vakardien mēs savu bla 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 podcastu rakstījām, tajās pašās drēbēs grīz bija. Un tieši tur es par to runāju, tur bija tas, ka mums bija koncertos, ne visos mēs to darījām, bet tādos lielākos mēs darījām tad prikoli, ka lai tā kā uzkačātu bišķīt. Skatītāji, kā to pasaka reakciju, un bišķīt publiku, mēs bija parasti uz skatuves paslēpts ar papīru nāzes vai žiletu vai kaut kas tāds, ko es iegriezu krūtīs. Nu, tas nav, tas izklausas atsaldēt, bet tas nav nekas bīstams, ja tu zini, kur to izdarīt, un viss bija nodesificēts, viss bija tā, bet tas bija tīri tā šau efektam. Un mēs to koncertos darījām, tam bija savs efekts, neviens cits to nedarīja, tas bija tā kā mūsu lauciņš, un tad pēdējais koncerts, kas mums bija, tur, viens džeks, kas arī labs draugs mums, bet viņš arī bija aiztusējies riktīgi to, ka viņš paņēma to žileti, tā kā atvēzējās, un tu, jo, ļauj man pamēģināt, un viņš trāpīja ne pa krūdi, viņš trāpīja man pa vēderu, un tad arī tā arī tas viss arī, nu, savā ziņā to arī grupa beidzās, jo pēc tam, jā, mēs vēderu aizlīmējām ciet burtiski ar plākstriem vispārējo, bet tā mums, jā, grupas basists pateica, ka jo šis bišķi tā kā pa tums preks manis, jā, un to brīdi jau es ik pa laikam jau gāju, jo tas drum and bass, nu, tā kā es drum and bass eventiem uz šautotu dispo, esam šautotu Kenji, un tas likās likums sakarīgi, ka tai brīdī, kad grupa nav, kad ir laiks, nu, tā kā pilnībā repčikam pievērsties, un tai brīdī, tā kā tas arī, tā normāli arī aizgāja, jo ja es kaut kur eju iekšā, es tā kā līdz galam eju, un sapratu, ka nu, tur gluži ķipa nokļūt slimnīcā, dēļ trīs alas kuponiem es negribu, tā kā, jā, mēs sāk ņemties kaut ko citu. Bet tajā brīdī taviem pankroka biedriem varbūt visai tajai komūnē nebija tāds, jau dzirdējāt, viņš pārslēdzās uz repu, kāds notiek? Nē, bija daudziem. Pāris gadus tas bija tā kā, kad bija šī pat joks un daudziem nepatika. Un tas uzskat, ka tā kā pirmam kārtām mūzikas žanra ir tik kaut kas subjektīvs. Man ir tik daudz draugu, kas klausās kaut ko tik daudz dažādu. Un ja tev tiešām liekas, ka kāds klausās kaut ko citu un dar citu mūziku, tas ir tik aizvainojuši un nesaprotam. Tu nekad īsti neesi bijis mans draugs, ja tev liekas, ka mūzika žanrs vai kaut kāds stila pamaiņa vai kaut kas tāds var tik daudz nozīmēt kaut kādā kopējā saskarsmē vai draudzībā. Tie, kas ir mani īstie draugi, viņi tieši atbalstīja to, ka whatever the fuck notiek, viņi bija tur, lai tas notiktu. Un, jā, protams, ir cilvēks vēl projām. Man ir kaut kā vienmēr tas vidusceļš bijis, ka repčikā vienmēr esmu bijis pārāk dīvainis priekš vidējā reperu un priekš pankrokeriem atkal esmu pārāk repers. Bet tā laikam tā man loma, kur esmu tā kā bišķīt, es pārstāvu to kaut kādu vidusceļu. Un esmu lepnis par to vidusceļu. Neviens cits to nedara, kādam tas jādara, man liekas, es to daru labāk
nekā nākamais čals, kas to iespējams sadomās darīt. Līdz ar to, jā, es lepni pārstāvu to savu. Jā, bet to repu žanru es ar tev tieši gribēju tālāk runāt, kad tu nepievērsies nu, tādam standarta repam, jo tā, ka jūs to sākāt ar nu, New Wave darīt, es teiktu, ka tas, tās repa paveids bija pilnīgi jauns Latvijā. Zini kā, man vienmēr patīk reps, kā, nu, kā mūzika, tas ir 50 Cent, Eminem, tur NWA, visus, tur Odd Future, nu, tieši Odd Future, bet tas, kas man parādīja, ka varbūt, nu, tā LD Creator, visi šitie džeki parādīja to, ka repčiks varbūt ārpus rāmjiem, vispārējo, ja godīgi man nav, man ir mās sakars ar to, nezinu, klasisko reperu, kas nāk visiem prātā, tur, nezinu, skūta galva vienīst minoritātes, tur izturās pret cietām kā pret sūdu un ķipa tādā garā. Un man savā ziņā viss tas SoundCloud ēra, kur visi tetuvē saistājas krāsainas matas, un vispār jau man likās tuvāk pankrokam nekā tam hiphopam, jo man tas pārspīlētais mačo ielu sūts nekad nav aizrāvs, un tieši tādi čuvoki man vidusskolā piepisās par to, ka man bija grebeni un tādas lietas. Līdz to man bija savu veidu, tā kā, nu, disrespekts un naids arī par tādiem, nu, man priekš manis viņi likās aprobežot, un tieši tas... SoundCloud žāni novirsienas man likās veids, kā ne tikai būt krūtam repā, kurš man kā žānis, kā mūzika man ļoti patīk, bet vēl uzdirst un ielīst acīs vat, šiem te tā kā, nu, pankrokā ar skinhead un repā, diemžēl, arī, un vat, tiem džekiem ielīst sejā, nu, tā kā parādīt, ka var savādāk, un, nu, jā, Manuprāt, izdevās to nervu aizskart. Nē, un arī Latvijā, man liekas, tā, jūs tādu savu nišu pavērāt un diezgan zābīs aizgājumu, man liekas, Latvijā diezgan popin tas viss bija. Jā, tagad arī tas, ka, man liekas, daudz vairāk jaunieks arī nāk, tīvēni teikt jaunē, jo jā, mēs paši esam jau tajās kaut 6 gadus spēlē. Viņi nebaidās eksperimentēt, mainīt beats, visu kaut ko tādu, kādreiz, ja teiksim, repers tur uzliec uz kaut kādu roka vai metāla beats, bet tāds, tur... Kas notiek? Notiek baigās žanra pārmaiņas, šitas ir kaut kas radikāls vai viss saka, jo, bļa, fuj, pozers. Tagad tas ir normāli, un man liekas tieši, tagad ir tieši dēļ tā, ka hiphops ir populārs, un dēļ tā, ka tur ir iespēja pārmaiņām izkaut, kam ir savā ziņā kļūst pat kreatīvāks pa pankroku, jo pankrokā vēl, protams, skatās, ka Džeki taisa kaut ko līdzīgi, kā taisīja pirms 10 gadiem, un vēl, protams, ienīst to pašu, ko ienīt pirms 10 gadiem, un tad beigās tas lielais jautājums, kurš beigās ir tas pozers, kurš nemainās, un Bet tas, laikam, nu, man pat rapnicis par to, tā kā kādam mēģināt ieskaidot, man liekas, tas viņam pašiem jāatkāt. Jā, nu, cilvēki ir kaut kādās savās vecajos ceļos iestiguši, un tad viņam liekas, ka... Tev ieši dzirdi, ka tev ir kaut kāds repliks, un kas tas taču kaut kāds joci, jokurēts? No, regulāri, nu, tagad, zin kā, neviens jau tu neies klāt tā teikt, tur jau tu kaut kāds tāds, jo visticamāk, es neesmu viens, man ir vēl 5 šaļi apkārt, un es arī, ķipi, nu, galīgi neforši izturēsies par mani, es sākšu neforši izturēties par tevi. Bet Ja es saņemtu Eiropa katru reizi, kāds pirmam klaudu, jo, blē, tu, nu, pālī kaut kādā, tur būt ever tālins pagams vienalga, tur, jo, tu man licēsi pilnīgs rītārds, bet zini, tu es tev tagad parunāju, man liekas, tu cool, Džeki. Nu, blē, kurš sāks ar un ejot kādam klādu, blē, tu man tā besi, jo, čuvoks, zini, ko, nu, ja būt ever, tu saki, es tevi nepazīstu, tu man tagad besi, jo izklausies, ka tu vienkārši daudz cilvēks pēc tā, kā viņi vizuāli, tipa, izskatās, nevis tas, kas viņiem ir teikt, vai... izklausās, un tev ir vispār nulis apnicis par to, kā darbojas mūzika, kontents, melodijas, viss pārējais, tev vienkārši ir kaut kāds stereotipiskais YouTube komentu, heiteru, tā kā domāšana. Man nav vispār, man ir nula respekts vai mīlestība, vai pat vēlme labot tos cilvēkus. Man ir, tā kā es pret viņiem eju acis pret acis tādā ziņā, ka fuck you, tev nepatīk, tu man arī nepatīc. Un tas nepatīc, Jā, protams, naids ražo naidā tādā garā, bet zini, ko lielākoties visiem šitiem heiteriem tā, ka ja tu viņus pietiekam ilgi drāz ar savu mūziku un ar savu veiksmu vispār, jo viņi tev iemīl, viņi sāk domāt savādāk. Tas ir ātrāk nekā iet katru no viņiem skaidroties. Jā, nu, ja tu parādi to, ka tev pohu ir reāli ir uz tādiem viedokļiem, tad... Jā, definitely. Pirmās reizes tas varbūt bija, zini, ka tev... Pirmie YouTube komenti, ka tu paši pirmie, ka tu dabūni, ka ļoti tu sūkāt. Un, zinā, tu esi tā kā pieredzis, ka, nu, okay, ir kaut kāds cilvēkam tu nepatīc, bet ka tu nepatīc cilvēkam no otras kaut kur vispār Latvijas daļas, kurš tev negan mūžā nav saticis un kuram vispār, nu, tipa, tā kā, nu, nuli poņas par to, kas tu esi. Tu tāds, wow,
pasauli gan ir dīvaini. 5 gadus vēlāk tev tāds fuck you reāli nomet adresi. Tipa, noteikti varētu būt tā, ka zini, ja tu ieeji mūzikā ar kaut kādu savu jauno stilu un cilvēki, kas to nav dzirdējuši, to dzirdiņā, tāds what the fuck real? What the fuck? Tad visādas komentāri par keyboard warrioriem parādās. Jā. Cilvēki ir ļoti aizspēdumē. Mēs no pirmās dienas rēķinājāmies, ka būs... Mēs uz tā tieši esam vienmēr spēlējuši to, kad pisot off to cilvēku, kas nesaprot. Jo beigās viņam atliks divas izvēles, vai nepalika mājās niknam, ķipa sēdēt, turpināt skatīties mūsu sūdu un psihot. Vai ir laiks saprast un tā kā iemīlēt. Jūs esat ievērojuši, teiksim, jums ir kādreiz kaut kāda popdziesma, kas jums riktīgi besī, bet viņa skan tik daudz par radio. Vispār, ja kad ir laika, jums vienkārši tas sāk asociēties kaut laika kapsulu, vai jūs sākat saprast, kas tur ir. Un prosta pielīp, varbūt pat nepatīk, bet pielīp. Un tas ir tas, ko es saucu drāžu, kamēr mīli. Tā kā tu dzirdi pietiekami ilgi, tu pierodi, tu sāc saprast, un tev kaut kādā brīdī izraisās asociācijas ar to, kad Jā, es tā dziesma, man viņa besī, bet, bļai, 2017. Gads, bez tās dziesmas būtu savādāks. Man tieši šobrīd tā situācija. Tieši tam tā mūzika arī ir domāta. Tā kā, nu, es arī, nu, es nevaru nosaukt tur, pateikt, ka es tur baigies, ja popu fanāts vai baigi pārzina, bet visi šie tie Call Me Maybe, visi šie tie treki. Man viņus reiz būm, atnāk atpakaļ gads, atmiņas, viss tas pārējais, ko tas ir, jā, situācijas, un pofik, cik tas tracks ir deep, vai cik viņš ir sarežģīts vispārējo, tas ir laika kapsula, un tas ir svarīgākais. Protams, vienmēr varu piepisties pa message un vispārējo, bet, bļai, tu gribi message, ej, lasi grāmatas, nes klausies mūzikas, to vienmēr esmu teicis. Kurā brīdī tu saprati, ka tu paliec atpazīstams, un ka tas, ko tu pasaki, dod kaut kādu impaktu sabiedrībai? Teiksim tā, kaut kādā savā mazajā burbulī es vienmēr, nu nevienmēr, bet kopš es esmu ņēmies ar kādu mūziku, vai tu uzsājies kaut kādās savos pārtījos, biedros vispār, jo man vienmēr bija sajūt, ka es jau esmu atpazīstams. Līdz ar to brīdī, ka man kaut kādi cilvēki pasveica un es zielas vai kaut kas tāds, man tas, nu, neko neizraisa. Protams, es tagad zinu, ka tas noteikti man cilvēki zina vairāk kā pirms 6, 7, whatever, 10 gadiem, bet man nebija kaut kāda... Es atceros, bija, vat vienreiz bija moments, ka mēs ar mammu pie McDonald's pirms kinoteātra stāvējām, tur kaut kādu čīzīti paņemt, vai ko, un pienāca kaut bērnu man nofičēties mammai tāds, wow, tev tā kā cilvēki zina. Un tas varbūt būtu brīdis, kad es varētu teikt atskaits punkts, ka man tāds, jau, jā, tā kā, nu, 6-gadīgi bērni noteikti man nezinātu pirms rapa. Līdz ar to, tipa, cool. Es nezinu, viss tas veivīs sūts uzsprāga tik ātri, ka mēs pat nepaspējām noteikti īsti, man liekas, to momentu, ka mēs vienkārši ierakstamies guļam istabās līdz momentam, kad mums jau sāk caukt uz kādiem klubiem kaut ko tādu. Tā kā tas interneta skatījuma un viss pārējais tik grūti iztulkojuma lieta kaut vai sev pašam, kad... Kas bija veivī veiksmes formula, kā tu domā? Kaut kas pilnībā jauns. Tā kā, ja iepriekš draps pilnībā darbojās ap to, ka tas ir tevi jābūt ultimate tur alfa mailam, kurš runā tikai par labām un iedvesmojošām lietām, kurš tur baigais ielu pārzinātājs un tādā garā, kurš tur iesaka citiem kā dzīvot. Un es tagad nedirš par tiem, kas tā dara. Droši var tā darīt katram savu spēli, katram savus moments, kā viņi to izspēlē un ar ko viņi uzsprākst. Mēs darījām tieši pretēji, mēs izstījāmies dīvaini, nu, mums bija normāli citiem cilvēkiem dīvaini, laikam. Mēs runājām par tur, smagajām narkotikām, par visu to pārtīs ūdu, mēs tur runājām bez kaut kāds uzspēlēts morāls, tas bija tā, ka es gribu, es daru un visticamāk es vēl izdarīšu vēl kaut ko daudz sliktāk, ja es jūtīšu tas slikti, tā kā, un... Jā, es nezinu. Man psiholoģiskais liek... faktors vienkārši nostrādāja, kas noteikti pasaulē mūsdienās ar visiem. Varbūt man, es nezinu, bet es tā kā visu laiku salīdzinu ar to tavu punkroka backgroundu. Mm-hmm. Man liekas, ka tas dumpinieciskums, angliski rebelisms, kad ir kaut kas, ar ko tu var būt agresīvāks un kaut kā tomēr pretoties. Jā, manuprāt, teiksim, Amerikā hiphops vienmēr bijis agresīvs. NWA, visi tie fuck the police, visi tas pārējais. Nu, tā nav īsti kristiešu mūzika bijusi jau kopš 80. gadiem. Latvijā es nezinu, kāpēc ir iegājies, tad, kad tas LVHH sauktais latviešu hiphops vienmēr bijis par to, ka tur jau
vakar bija slikti, šodien būs labāk. Nu, tur bija, un es mēģinu nesmieties par to, bet Jesus Christ, tas izklausa bišķīt kornī, kad tu saprati, ka pieaudzis vīrietis to saka. Un es varu atzīt, ka pusi no tiem pieaugušiem vīriešiem pat nedzīvo pēc šitā morālā kompasa. Pusi no džekiem, kas man dirsuši virsū par to, ko es daru, beigās dzīvē izrādījušies vēl nu, atsaldētāk. Bet, blē, es novirsījos bišķi no tēmas. Nē, višķil, es jautāšu tālāk, ka jūs arī no pankroka paņēmāt, es teiktu, tādu vienu no interesantākajām lietām no pankroka, kas ir mošpits. Jūs aktīvi bīdījā cilvēks mošpitos jūs koncertos. Mm-hmm. Un tur ir tā, ka tur reizēm iet riktīgā sūdā. Nu, tagad viņi ir aizgājuši tiešām traki. Nav bijis kādreiz tā, ka kad jūs redzat, ka tur ir tiek jau... Nē, mēs esam vairākas reizes izbēguši. Mums, nu, tā kā apturējuši mošpitu. Mums ir bijis, kad... es negribu saukt speciālu veņu vietu. Jo tas var izklausīties slikti tā kā promo klubam, bet pagājušajā gadā saturos arī mēs vienu no mana albuma trakiem laidām ārā, mēs ar bandu uzstājāmies klubā, un mēs pateicām tur, jo, fuck, shit up, un cilvēki to laikam iztulkoja pārāk tā kā tieši, jo kaut kādas 30 sekundes, kad dziesma sākās, tā kā tiešām, nu, trīs džeki, divi pret vienu sāk rubīties, un vienam, nu, tā, ka rīktīgi ārdīt sajā ārā, tā, ka pāris sekundes, nu, ķipa, džeks ir izrubīts, viņam tur cel pa galvu iesat, mums tāds, okay, Tā kā tur jau apturat mūziku, tā kā, bet, nu, tip, tas nav mošpits, tas ir tā kā dešķit fucked up, ka kāds tev tipa uzgrūžas, uzkāpis kedām, un tu viņu vienkārši sāc tur divi tā slānīt laukā. Gadās, protams, ir kaut kāda crazy sūdi, jo beigās, nu, tas ir tāds bara pasākums, nu, tipa tur visiem jābūt kaut kādā veidā atbildīgiem, kaut kādā veidā jāzin, kad apstāties. Nevienmēr cilvēki zina, kad apstāties, bet tā ir, man liekas, tas, kas to padara bišķīt nedaudz, kaut cik bīstama, kaut cik nedaudz ārpus rāmjiem, un tas ir tas, kas cilvēks piesaist to darīt. Es tieši gribētu teikt, tas, man liekas, tas tā bišķis bīstamības faktors tajā visā cilvēks piesaist, kad tu huizin kāds izbeigsies. Jā, jo nekur vairs nav bīstamības faktors. Liela, kopš, kādreiz, nezinu, pāris paudzes pirms mums, viņam nebija smartfona, viņam pat gāja uz klubiem vispārējo. Bija tik daudz briesmīgas lietas, kas var notikt ar tevi nakts laikā vispārējo. Bet tas bija tas adrenalīns, tad kā cilvēki iet nakts dzīvē laukā. Un tas izklausa super ignoranti, bet es varu derēt šobrīd būs 101 cilvēks, kas pacels par roku. Kāpēc viņš šeit mošpitā izlādēties, bet daļa no tā izlādēšanās ir tieši tā bara sajūta, vai arī tas, ka kaut kas var noiet greizi. Tas ir tas adrenalīns, viss tas pārējais. Tas ir cīņas kluba tāds tā kā, nu, prikols, kad kaut kas var. Beigties sūdīgi. Dažreiz beidzas sūdīgi. Dažreiz ir Travis Scott koncerti, kur nomirst cilvēkam tiešām sliktiem apstākļiem visu pārējās sakartības. Ir reizes, kad viss notiek tiešām nevainīgs fanu un viss pārējais, bet tas ir, tā ir daļa no action, jā, noteikti. Tev ir atmiņā kāds slikts koncis, kur tu nokāp nost, vai arī nākamajā dienā tāds, šis bija, nu, nevis slikt, whack. Nu, zin kā, whack konč ir tieši ar to whack, kad, nu, tip, tur nav nekāds actions. Man ir bijuši tādi konč, kad, nu, tip, nav tur, zin, nav piebāsts klubs, tur nekas baigi nenotiek, un lirikas arī neviens negrib zināt par whack konč, bet ir bijušas arī crazy experience, ka mēs paši tur nu, kaujamies, nu, tā kā skatītājos un visu pārējo, kad, vai kad aiziet tū crazy, kad pēc tam izārdu fucking šito tē, backstage telpu klubām vispār, jo tie, nu, ir atšķirības starp sliktu konci un crazy konci. Slikts koncis kaut kas, tas nav, es negribu atcerēties. man liekas, tā arī ir jādzīvo. Īsāk sakot, es vēl, protams, papētīju tavu backgroundu, mm-hmm. un tu esi piedalījies ielu cīņās. tās nebija ielu cīņas, tas... Nu, bišķīt bija tas viss pasākuma backgrounds, bet tāds, ka pāris man paziņas aizdērās bārā, viņi izdomāja, ka būtu krūti uztaisīt tādu, kā latviešu cīņas klubu, bet uz vienu nakti. Un tās vienas naktas laikā atrisināt, kurš tad ir stiprākais. Bet tika izdomāts tā kā pasākuma nosaukums pa Mosku, jā. Un noteikums bija tāds, ka tu nedrīkst būt trenējies iepriekš nekādā cīņas tā kā sportā, tevi nosver, tu piesakies, tu tur iemaksā kaut kā to dalību, es pareizi atceros 6 eiro. Un tā kā notika,
tajā brīdī notika dziesmu svētki, tad visi policija mežparkā, un mēs savācāmies viestardāzā, un es vēl pāris draugi, mēs arī pieteicāmies, mums likās, ka, nu, čipa, kurš actually atnāks, čipa, dabūt pa mūti, tā kā, pa 6 eiro, čipa. Un mēs vēl notasējām kaut kāds 24 stundas, nu, tā kā ritīgi pisām iekšā, tas ir afters, un tā, mēs vēl smējamies, ka neviens jau viņi nebūs, un, bļē, mēs aizimts to viestardāzu, kaut 8-9 vakarā, mēs tur jau kaut kaut 30 cilvēku stāv, un mēs tāds, bļē, Uz aftonu vēl. Nu, jā, un tā kā viss sāk iet ārā, galīgi nav vairs tāda bravu, un mēs tur visi, tā kā, mums tur noliek tiem pretiniekiem, es apazīstos savai, un neko, ķipa, viss sākās, nu, ķipa, tā arī bija, viens pret viens džeki iet ārā, dod pa mūti, tu nokrīt zemē, pieskien tiesnes un dakteris bija džeks baltā uniformā šņabi pudelks, tā kā iedod tev iepist un celies kājās, nu, ja tu, ķipa, pasaka, tas gatavs. Un tu celies, un tu hujāri, un tā, ķipa, kaujās līdz tiesnesa skaita, laikam, tu sitienas, un, bet, nu, tur bija galvas aizsargs, bija tie, man liekas, zobas ūde arī, es par zobas ūdēm neatceru. Bet, jā, man iesit caur visu to galvais ir tā, ka man zils acis abas divas pirmdienā, tā kā, ne, ķipa. Un, beigās tur normāls, tā kā, bars aplī savācies, nebija nekāds tur inga norobežojums, nekas tāds, vienkārši hujāri, nu, ķipa, ir tie, cik tur tie raundi, vienkārši daudz to pretinieku, cik tu vari, un pazdabu pamūti. Es izkritu jau pirmajā kārtā, man pretinieks pagadījās, es nebaidīšos atzīt Branks Čalas, viņš ar BMX sportiem ņēmās, viņam tāda stipra roka bija. Viņš izrādījās arī, bija kaut kādu brīdi arī trenējies. Un tur ir liela aizšķirība ar Džeku, kurš ir trenējies cīņas sportā un kurš nav. Noteikti, jā. Tur ir milzīgs gaps, tā kā. Man, viņš vēl pirms cīņas tāds, cik ilgi tu trenējies? Man tāds, bļē, ne cik. Es viņš gadu nogāju, tipa, viss būs čil, man tāds, ā, jā, tas ir bijis. Es gribu, ka viņš būtu izkalpējis ūdu no manas, bet kaut kādu reizi arī viņam iepist normāli. Un bija arī meiteņu cīņa, kur meitenes cīnījās. Meitenes arī hujārījās. Meitenes ar hujārījās, un tieši tā, kas uzvarēja man pazīstam, čo savu šautotu dolā, viņa dislokēja to roku tajā otrē meitenē. Viņš tur tāpa normāli, ka tur pat sāka, ķipa, opīši nāk klāt, prasīja, kuros tapka slikt, un tā, mēs nebijām aizdomājušies tik tālu, tā kā neviens. Un kaut kāds 3-4 stundas gāja viss tas pasākums. Tā, ka beigās tie divi džeks, tad citu tas, kurš man piekā, viņš palika otrais. Pirmais bija džeks, kas atkuja arī zaņāri. Un beigās ir normāli uz laustiem deguniem, tipu, tur zils acis. Un brēj, tas, kurš vinnē, laikam es pareizi atceros pacēl 60 eiro. 60 eiro? Nu, tā kā viss tas spots, ko ķipa, katrs iemeta, laikam ir 10 dalībnieki, visi iemeta pa 6 eiro, tas, kurš vinnē paceļ. Parīk, ka tie skatītāji neviens neko nemaksāja, visi atnāca pa brīvu skatītāju. Un, jā. Un jūs tur 3-4 stundi? Jā, nebija vispār, neviens neizsauc policiju, tā kā neviens nekur neatbrauc, neviens neiesaistās. Es saku, visu policiju, dziesmu sēkni. Un kāds homijs arī teica, ka viņš nāk dienā gāja spēl parku, un tur, kur tas spots, kur viskāvās, tur bija tā kā dubļi, tā kā no tajā aplī izvēlis. Bet, jā. Once in a lifetime opportunity. Jā, nu, tā kā no vienas puses debīli dabūt pa mūti, no otras puses, nu, bļā, ka tu vēlreiz viestari daržā, ķipa, kausies par 60 eiro. Es domāju, toči nenožēlo to pieredzi. Domāju, nē, es jau arī, ķipa, čilā tika cauri zilā macīm. Tad drīzāk jāpras čekiem, kas tad tika līdz finālam, ja tas bija tā vērts. Tad, kad tu izeji trim cilvēkiem jau cauri, ķipa, tā kā jau kādā trešajā kārtā, tad man liekas, tie 60 eiro čistu vairs tik varētu nosimt. Šmērts City. Tur bija es, Zaņās piedalījās, Nokio no Satīna arī piedalījās. Labais dāma, man liekas, labais dāma nesa numurus šitiem tēmēm. Tā, kad meitenes kāvās, viņš nesa tos round one. Ja nemēs tik tālu sagatavoties, ka ir round one. Nē, Džekiem meitenes, man liekas, no Shady Ladies meitenes nesa roundu šitos. Džekiem meitenes nesa, meitenem Džeki, tā kā visi bija pa taisnīgo. Bija vēl pāris tādi, nu, zināmāk vārdi, bet es nezinu, vai viņi grib, lai viņš sauc. Es zinu, ka Nokia un Zaļās Točina būs... Parunāsim droši vien par tavu vienu no mīļākajām tēmām, ko tev cilvēki jautā. Es tev gribu arī pajautāt par sejas tetovējumiem. Mm-hmm. Kā līdz tam tu nonāci? Kind of vienkārši. Es
daudz salīdzinoši šī kaut kādas early tīņa gadus pavadīt, te, nu, tā kā tetovēšanas studijas, ja ne, es teiktu, ne apkārtē, bet tik pa laikam tā kā čilojiet ar tiem cilvēkiem. Un man vienmēr likās krūti, kad cilvēkiem tur ir, nu, tetovē, man viņi vienkārši tetovē, man defaultā liekas kaut kas krūts, kaut kas bērēs, tā kā. Un brīdī, kad es tiku līdz tam, kad you know, ka sāc domāts, ka jā, es to darīšu, ķipa. Protams, sākumā ir tāds bišķi baļē, vai es to darīšu, šis grib to darīt, jā, fuck, jā, es gribu to darīt. Es uztaisīju maziņu krustiņu, ķipa, pagāju 20, un tāds, ok, viss čel, un tad jau pēc kaut kādiem pāris mēnešiem, tāds, ok, esam gatavs kaut kam, ķipa, lielākam. Es nezinu, varbūt, nu, reperi noteikti, arī viss pankroks, nu, Abos mūzikas žanrās ir dafiga cilvēki daudziem sejas tetovējumiem. Kaut kā tas pats Lil Vainci bijis apkārt no kaut kādiem, nu, manā uzturē no vidus 2000. Un pirmā lieta, ko tu tā kā atceries pa viņu, tas, kad ir redz un sejas tetovējumi, man liekas kaut kā dabiski. Un es arī saprotu cilvēks, kuriem tas neliekas dabiski, bet jā. Man tas liekas līdz to tiem, kam neliekas, es palūkšu stāvēt, viņš, nu, tā kā nost no manis. Liek mieru. Jā, ir cilvēki, kas izdomā, ka viņiem vajag sākt balīt, nu, kaut kādā pasākumā vai publiskā vietā pālī sākt mani bazaru par sejas tetovējumu kaut kādu morālo nozīmi un visu pārējā man tāds bļēdu. Tad šis liekas, ka tu tagad pēc 8 aliņiem kaut ko jaunu pateiksi. Viņš mums sagaidīja no tevs tādu, blē, veci, tīstnība. Tā padomā reāli, es nožēlu. Tagad, kad tu tā pasaki, ja tev nepatīk, tad nu, blē. Neviens nebija nekad. Tas blē, es zinu, ka nebija. Jā, man liekas, piemēram, dīvaini, kad visi negrib viņus, no, tīpa, tā kā, un. Beigās Džeks pats sev uztaršu. Bet mākslinieks nav ilgāk jāpierunā šitam? Nu, tu atnesi, teiksim, jaunais, viņš saka... Nu, nē, ja tu viņu zini, nē, no pirmos sejas tetovējums man taisīja Vadims, kuru es jau zināju jau, nu, gadiem. Es jau biju strādājis, tad tetovēšanas studijā tas tā kā, protams, tas bija tās, nu, bļētu čistas pārliecināts, bet es biju čista pārliecināts. Bet tam, ka jau tev pāris ir, jau to tas meistars baigi, tipa, vairāk neprasi. Viņam tāds, nu, okay, jā, nu, bankā tu nestrādās, so, tipa, let's go. Nu, tipa, jaunais man tieši Aleks Roze, tā esi. Pats jaunais, laikam, viņu šis te jākredito Kiwi, laikam, Kiwi uzzīmēja pašu cover art. Bet, jā, Aleks Roze man uztaisīja. Jā, tā ir paļbomba daļa arī no tava imidža, un es domāju, tā arī daļa no tā šoka faktora, kāpēc daudziem varbūt tās aizrāva arī vizuāli kaut kādā dziesmu klipos kaut ko tādu redzot. Jā, noteikti. Nu, man tajā visā nav vispār šoka faktora. Es saku, man dažreiz, teiksim, draugi, kas ikdienā man nestaigās, ne, no skolas laikiem tā pazīstam, ko es satieku, blablabla, mēs vien pa ielu, un viņi saka, bļauj, es tev tā skatās. Es vispār tā kā nejūtu vai neredzu. Un ja es redzu, tad laikam man liekas, tas normāli. Es pats blenču uz cilvēkiem, tā kā es aizdomīgs esmu, es vai neeju telefonā nodūrst galvu, vispār nevienu neredzu, bet ja esmu, tipo, kaut kāds, bļē, tāds, Jā, es eju un skatos, lai neviens neskatās man virsū. Bet tas, kad skatās virsū, es nezinu, vai tas tā, nu, kaut ko nozīmē, ka uz tevīm skatās. Es skatos, kā jau... skatās. Ir cilvēki, kas paskatās, man ir bijis, ka, teiksim, kaut kāda sieviete pinaklā, tu var tev nufčēt, man meitai riktīgi tur patīk, ķip, tāds stafs, un tas ir viss cute, tas ir cool, whatever, vai paskatās, mēs saskatāmies, pasmaidam, viss cool, man nav bēd par to, bet tad ir cilvēki, kas straight up izdomā, rimī rindā stāvot sākt sūda tevi. Un esmu gatavs, nu, tā kā es stāvu tiem sūdiem, tā kā... No jā. Tiešām čuvoks izdomā, viņš man pirmoreiz redz, ka viņš man, tipa, var pateikt vai izdarīt kaut ko tādu, ka mēs nebūšu gatavs ar šitiem gadiem, bet es viņam sabojāšu dienu, tā kā straight up. No jā, tu dzīvo to dzīvi. Cilvēkam domā, tu stāv pretī cilvēks, kam ir uz sejas tetovējumi, un tu tā kā, točin ar viņu vajag sākt šo sarunu vispār? Es zinu, kā, tipa... Sejas tetovējumā var vairs mūsdienās īsti, ne, nu es neteikšu, es tur esmu tur bļēju, tur hardkorākais psihopāts tādā garā, jo kādreiz sejas tetovējumā tiešām ir tikai, nu, tikai atceldētiem cilvēkiem. Tā kā tas bija kaut kāda tāda vizītkarta, ko neviens, ja tu nebija pats tetovēšanas, nu, kāds artists, tev nebija. Pārējie visiem, kam bija sejas tetovējumā, bija gangster, skinhead un biker tādā garā. Līdz ar to,
Mūsdienās tam noteikti tā vispār vairāk. Nav tāds spēks. Sejas tetovē, kas grib un tādā garā. Un līdz ar to es pieļauju, kad ir cilvēki, kas domā, ka šī džeks paļu bomķi nav pelnīts savus sejas tetovēms, un viņiem vienkārši nepatīk, vai es nezinu, ko darīt vai ko. Un tad viņi izdomā testēt, bet saka, būs cilvēki, kurus ir vieglāk čakarēt nekā mani. Es neesmu hardkorākais džeks un tādā garā, bet es zinu, kā reaģēt situācijās. Uz to bļauju kāds skatās un domā, ka jo es piepasīšos viņam meklēt kaut ko vieglāk. Nevajag man čakarēt. Kā tu domā, kāda, kur ies reps? Kur iet mūsdienu reps? Kāda ir tā nākotne? Viņš kaut kādā brīdī, es domāju, saplūdīs vēl kaut kādu žanru kopā. Vai tas būs kaut kāds new metal revivals vai kaut ko. Bet es arvien vairāk dzirdu, ka kaut kāda ģitāra un tāda smago kaut kāda sample mūzika parādās repā. Jo... Pliki vienkārši, nu, hip-hops, kā mēs zinām, tā kā old school hip-hopa veidu, kur čeka platās biksēs, repo pa zeltu un marihuānu, tas, man liekas, šobrīd ir vispār, nu, viņš ir kaut kādēt savai klausītāji nišai palicis, bet palielam, nu, trīspumpēts iziet žanrs, un tas atkal, tas nav diss tiem, kas to klausās, bet tas ir vienkārši realitāte, tas nav vairs nekas, kas ir popin vai populārs, man liekas, tas ir viska lifa arī beidzās. SoundCloud era, viss tas trapšīts ar tetuvējumu, tur es nezinu, pļaukām augs un viss šis, tas arī ir pamirs jau šobrīd. Nu ne, pamirs vienkārši beidzies. Nu tas tam atkal, noiet. Tam atkal ir savs kaut kāds subžanrs, ko cilvēki klausās un klausīsies forever, tāpat kā punk rock vai death metal vai viss drum and bass un viss pārējo. Tam ir vienkārši sava niša. Viss kaut kāds Drake un Migos vilnis, man liekas, arī lēnā garā tuvojās, nu, izskaņēt, man liekas, ir izpumpēts viss, kas ir iespējams. Nu, kaut kādā brīdī tas viss pārvietīsies par kaut ko citu, kā tas notiek pilnīgi visiem žandriem. Tā kā visu kaut kādā brīdī nomaina kaut kas cits, un repčiks jau šobrīd ir rēķina, no... Es no... Man tas... Iesākuma periods būtu 13. Līdz 16. Gads. Tas gads, nu, tie laiki, kad tas ieskrējās no kaut kā krūta līdz kaut kam milzīgam. Nu, tagad ir 23. Gads, ir 10 gadi pagājuši. Līdz to es saku, kur kādu brīdi tās lielās pārmaiņas. Šobrīd jau citi žānri arī ir, šis te hyperpops parādās arī populārāks. Ir viss posts, sad boy, vilnis, viss šitie blēdī un viss pārējais. Tāds stafs ir... noteikti kaut kādu savu atkal kustību, kaut kādu savu žanru taisīs, kaut kur aizvadīs. Pliks reps, jā, viņš citos žanros pārvietosies, bet tas klasiskais ielu džeku ķipa bazars, man liekas, paliks kaut kādai mazākai auditorijai. Noteikti, jā, noteikti, jā, bet tas, es domāju, tas ielu reps arī nekur nepazudīs. Nē, tie žanri nepazudīs. Tur ir cilvēki, kas tur ir īstums, vienkārši, kur nevar, tur ir pirmā jādām īstums, kur nevar noliekt. Jā, jo otram, tagad tas, man liekas, tā, ka kaut kā tā tie cilvēki, ja tiešām ir kaut kāds tāds populārs dziesmas no tā ielu rap, kas aiziet cilvēku, kā šūtam līdz. Un kamēr būs lietas, par kurām, kamēr būs tās tipa problēmas un viss pārējais, vai tās stāvokļi viss pārējais, par ko tajās dziesmās runā, tikmēr tas žanrs nekur nepazudīs. Un beigās melodija ir tik daudz liels spēks, bet es dramen beigās vispār liriku nav. Bet žanrs reāli kopš 90, nu kopš, laikam, 80. Beigām, 90. Sākuma, viņš ir, nu, viņš nekād nebūs mainstreamā, bet viņš ir popin bijis vienmēr, viņam būs vienmēr piebāstas tā kā skatītāja puls. Tas pats ar old school hip-hop, tas pats ar ganģus rapu vai šaujam nost savus pretiniekus rapu vispār, jo visam būs savu subkultūru, savus subžanrus un savu sekotāju. Kādā žandrā, tu teikti, iekrīt tavējā mūzika šobrīd, ko tu laidārā? Fiksim pateikt, jo es regulāri pamaisu speciāli arī tos žanrus, man... Es nezinu, nu, es varu uztaisīt treku uz drill beat, bet es nevaru pateikt, ka tas ir baigais drill muzons. Es vienkārši zinu, kā jāizklausās tai īstajai mantai, un es varu pateikt, ka nu, Latvijā nu, neviens tam neslapkovo savus pretinieks līdz to nevienu. Nekas no pēc tiem parametriem, kas ir UK vai New York drills, Latvijā nav īsti drill. Bet reizē, ja tu paņem to beat, uztaisi savu versiju un savu pieskaņot to kaut kādiem šiem plašiem grādiem, tu nevar to saukt par UK drill, bet kas tas tad ir? Riga drill. Nu, Riga drill, Latvijas reps, mums ir pašiem jā. Savs scēni, pašiem savs ne. Grūti tiem žanriem vispār
vispār kaut ko darīt un spēlēties. Man liekas, žanri darbojas tikai ASV, kur ir katrā žanrā ir tiešām miljons tie spēlētāji, kas sacenšas par to, kurš būs krūtākais. Un jau Latvijā, kur ir nu, visi žanri saplūduši pavisam dažādos un eksperimentālos, un viss kaut ko, kas kaut kā nu, dara pa savam, kur neviens pa lielu nekļūst pa dreiku. Man liekas, tāpēc citiem parametriem jāvērtē. Līdz to es nevaru savu žānru nosaukt, un es ieteiktu tiem, kas darās mūziku, arī mazāk mēģināt kaut kādā žānrā iekļauties. Kādā headspace'ā tu esi parasti, ka tu ieraksti dziesmas, ka tu raksti kaut kādu jaunu materiālu, ka tev ir kaut kāds setting, ko tev vajag, vai tu vienkārši pohvi kaut kas ienāk prātā un raksti? Studijā. Tas that's about it. Es varu... Man bijuši vērst, ko es pāli ieraksti, bijuši, kuras skaidrā ieraksti. Tur no, tāda speciālie kaut kādi preferences un noteikumi nav. Ja tev piedāvātu kādreiz, ja tev atnāktu kāds, teiksim, producents kruts un saka, davai es tev uztaisam tevi komerciālu, mēs tev sarakstam dziesmas? Tas ir bijis, tas ir bijis. Tas salīdzinoši nesen bija, tas vēl prāvim ir uz jautājuma zīmes. Ir tā, ka... Es nemāku fūlī pārvērsties, teiksim, tur One Directionā, vai no tādā fūlī pop džekā, bet man noteikti kārtējo reizi arī nu, ir interesi pa kaut kādiem nu, citiem žanriem, citiem playgroundiem visu pārējo. Es nekad to neizslēdzu, bet, teiksim, pilnībā tas sakot sell out un taisīt mūziku, pa ko man neinteresē, vai mēģināt pārģerbties pa kaut ko, kas neesmu, es nekad nedarīšu. Bet, ja kāds tur nu, saka, ka jau dari tā un šitā, es tev varu piepalīdzēt vai iegrūst tajā un tajā. Vai drīzāk, ir lietas, ko nevajag darīt, es visticamāk ieklausīšos, jo es zinu, ka... Nu, bet rakstot albumu, tu domā tā, ok, man vajadzētu vismaz divas dziesmas, kuras varētu palaist rādīt? Nē, nu... Es iepriekšējā es tā domāju, mācināk mājās burtiski tika taisīts tā doma, ka šis būs tas, kas tiks radio. Šajā albumā es vienkārši zināju, ka nu, ja pie to albumu vispār atskaņos radio, tas jau būs tam zāk. Tas bija mans personīgais tā kā psihoterapeita trips, nu tas, nē, tas bija pilnīgi, un savā ziņā, jā, man tas mans ego trips, ka man vajadzēja uztaisīt, lielo māksliniecisko dziļo albi man iekodirīt dirsā, jo realitāte ir tā, ka jā, tu vari sev taisīt koncertus un taisīt no tā, ja tur visus pesos visu pārējo, bet ja godīgi tagad koncerts pienāk, tad vienalga tos party tracks jau vairāk sanāk atskaņot. Neviens nenāk uz klubu vai uz reivu klausīties kaut kādu emo stuff. Līdz ar to, jā, Sellot out nav plānā, bet es kā vienmēr cīnos par to kaut kādu dīvaino vidusceļu, kur tu mēģini stay true un mēģini taisīt kaut ko tādu, ko saprot vairāk kā 20 cilvēku. Cool, ok, mēs esam sasnieguši mums 40 minūšu limitu. Tiešām paldies, ka atnāci, paldies, ka pastāstīji savu... savu tiešām neikdienišķo skatu uz dzīvi un uz mūziku un visu pārējo. Easy. Tad jau tiekamies, ir kāds pasākums? Mēs ar bandu tagad, mēs drīz izziņosim vienu ļoti lielu pasākumu nozīmīgu arī mums. Bet teiksim tā, mēs šobrīd strādājam pie albuma. Un tikko tas pasākums tiks izziņots, tā visi zinās, bet es negribu tagad neko spoilot vai, teiksim, pārsteigties ar datumiem vai kaut ko tādu, jo tādas lietas mēdz bija šī pārlikties. Ok, tad mēs vienkārši gaidīsim un visi. Jā, klausoties bandas džekus un jā, šautauts arī man paša podcastam, kur esam viens no trim memberiem, blablabla, tam arī jauna epizode nāks ārā. Bet jā, bandas albums, tas ir tas, kur es šogad koncentrējos un tas, kur ieiet visi spēki. Sviedrī un padusē. Nice. Jā, veiksim, paldies, ka klausījāties yes, un visu labiņu.